Kristaps Janičenoks profesionālajā basketbolā pavadījis 20 sezonas, spēlējot Beļģijā, Vācijā, Itālijā un Latvijā. Piedalījies 6 Eiropas čempionātos un 4 reizes izcīnījis Latvijas čempionu titulu. Visas ar VF Rīga komandu. Pēdējais no tiem šogad. Sajūtas vēl ir tādas, nu, tādas savādas, kā ir izcīnījis čempionu tituls, bet ir tāds, varbūt, tāds iekšējs tukšums mazliet, ka nu, ko tagad, kā tagad būs. Bet vienmēr pēc sezonas ir tā sajūta, ka it kā beigusies sezonas, tagad atpūtīsies, bet tā emocionāli vienmēr ir kaut kāds pāris dienas tukšums. Tās svinības ir beigušās, ja dažiem rokas beigušas trīcēm, sirds vēl trīcēm, tā kā tā. Bet pēc šādas 20 gadu karjeras nav sajūta tagad? Aizbraukt kaut kur tālu prom, paņemt nu, tādu gada atvaļinājumu, pelnītu. Varbūt es kaut kur zemapziņā to ļoti gribētu, bet man tas nav galīgi iespējams. Un gada atvaļinājums tas būtu baigi brutāli pat visiem pārējiem. Bet vispār kas ir tas, ko tu tagad gribi izdarīt? Ko tu varbūt nevarēji pirms tam izdarīt, būs atpūsties? Nu, es gribu pavadīt laiku vairāk ar bērniem, gribu pamakšķerēt, gribu, nezinu, uzspēlēt hokeju, volejbolu, futbolu, nedomājot par to, ka kaut kādās tu cīņās kaut kas varētu notikt, ja tā uz pilnu klapi kaut ko bišķiņ padarīt vairāk nekā pirms tam. Pēc profesionāļa karjeras beigām Kristaps pieteicies uz Latvijas vīriešu basketbola izlases ģenerāla menedžera amatu. Trīs kandidāti, toskaitā Janičenoks, uzaicināti uz otro kārtu. Basketbola savienība uzvarētāju paziņos nākamnedēļ, 6. jūnijā. Pēdējo CV rakstīja iespējams vidusskolā ekonomikas stundās, kad mums kaut ko mācīja, kā rakstīt CV. Jā, es urakstīju pirmo CV, tādu oficiālo. Baigais palaks man tur nav, jā. Bet es to izdarīju, aizsūtīju, redzēs, kā būs. Ko tu tur rakstīji? Nu, pie valodas zināšanā noteikti varēja izpausties. Nu, pa valodu varēja izpausties, ierakstīt pa darbu vietām, kurās es esmu bijis, bet tādu administrīvo darbu pieredzi, diemžēl, man nav nekād bijusi. Šausmi tiem skalodes, tu basketbols vēlnīgs būsi. Precīzi strabuši un neapturams, ar trīs punktniekiem slavens kļūsi. Viltus pilns tu grozam draudi, tin aizsardzības vīrus mīklā. Pretinieka sāpes baudi, kad netiec ar trāpā tīklā. Kristaps Janičenoks, VF Rīga snaiperis. Šī sezona, kāda tā bija? Tu sezonu sāki jau ar domu, ka šī ir pēdējā sezona? Nu, vai es sezonu sāku? Noteikti, ka nē. Jo nu, sezona sāka ar domu, ka nu, tas tūlīt tās beigšu. Tas nav godīgi ne pret skatītājiem, ne man pašam pret sevi. Bet, nu, kaut kādu domiņu noteikti man bija. Sezona pat pa sevi man fiziski bija, nu, salīdzinoši visvieglākā. Man tā loma komandā bija mazāk nekā iepriekš, bet emocionāli noteikti, ka nē, emocionāli tā bija grūta sezona un sevišķi tās beigas. Tā sezona bija tāda, tā kā amerikāņu kalniņa, mums mainījās daudz leģionāru. Bija labas spēles un bija sliktas spēles, bija labas uzvaras un kaut kādi nesakarīgi zaudējumi no mūsu puses. Bet beigās visas tās kārtas salikās tā, ka mēs to sezonu noslēdzām uz pozitīvas notas un arī savu karjeru noslēdzu uz pozitīvas notas, par ko es esmu ļoti pateicīgs komandas biedriem, treņiem un visai vēl vadībā. Rezultāti ar precīzi tālmetienā, ātrs uzbrukums Janičenkam, trīskums metiens ir kārtākums un gulbat tikultā iekrīt grozā. Fenomenāli epizod VF Rīga izpildībā šādā brīdī, trīs punkti ar sodu Janičenkam. Es jau gaidīju, kad pretinieku pārkāps noteikums, bet ko izdara Janičenkam un vēlzē tālmetienā. Bet cik grūti ir sadzīvot to sajūtu, ka tā loma paliek arvien mazāk, tieši kā spēlētājiem, kuram tā loma ir bijusi tiešām ļoti nozīmīga? Jā, tas ir ļoti grūti. Man patīk šis jautājums. Labs jautājums. Tas ir ļoti grūti, bet tā ir tāda cīņa ar sevi un tāds īstenībā tāda arī tā kā sacensība ar sevi. Es gribētu teikt, ka man tas izdevās. Bija kaut kādi, protams, brīži, kad man likās, nu, kāpēc es tagad tieši es ieskarējies, nu, kāpēc man tagad ņem malā vai kāpēc es tik labi jūtos, bet kāpēc es nespēlēju. Bet, nu, tāds salīdzinoši primitīvas lietas, bet, tā kā es teicu, katram ir derīguma termiņš, un īstenībā cilvēks no malas to labāk redz nekā tu, un tu nevar būt tāds egoists un ja teikt, ka es jūtos tā, un man vienalga, ka mēs gribu spēlēt.
vēl 12 žeki, kas iespējams jūtās vēl labāk nekā tu un nespēlē tik, cik viņi gribētu spēlēt. Leišu karali jums došu zēni, vīrs olimpiski spēlēt māk. Nāk čempions ar sakodienu un UEFA vīrus dresēt sāk. Es atrodu to reklāmu, kur Kurtinājs jums lika ar laivu pa smiltīm. Ja, tīri tā vizualizējot tos kadrus, tev nāk prātā kādu nu, sezonu vai gads vai pussezonu, ka ir bijis tiešām tik grūti, nu, kā tā vizualizācija, ka jums ir caur smiltīm ļoti smaga laiva jādabūs priekš. Tādā Latvijas kontekstā, kas spēlē Latvijā, noteikti tā bija tā Kurtinēša sezona, bet es atceros, man bija tiešām sajūta, ka es laivā ar smiltīm, ko brauc kā tajā reklāmā rādīts. Tas man bija Boloņā, Itālijas kalnos. Es zinu, ka tā vairāk netrenējās cilvēku, un tad ir visiem pulsometru un visi pārējais un atjaunošanās programmas, un tas viss ir modernās tehnoloģijas ir iesaistīts. Nu, tad es nezinu, cik man būtu pulss un cik tiem pāriem džekiem bija pulss, jo mēs trenējāmies augstkalnē un nevienam nekas neinteresē, vajadzēja vienkārši rezultātu. Un bija brutāli tāda sevis iznīcināšana par kaut kādu atjaunošanās, tur vispār nevienu. Jāni Čeņiks. Jauns variants. Emil. Nezinu. Lukašenko uzstāja. Kā lai saprotu, kur ir jābrauc? Ej, tu nost! Smacīgi, ne? Nē, nu, te jāzina Emilam. Būtu tās domās, kas pīpēja. Zdrasti, viņam možno pamiņāt, ja tam nemogu tam, kur vien... Ну. На прокуре номер. Да. Где нельзя курить? Можно поставить мне такой номер? Алло. Я, Marlboro, nolikt tev vienkārši numuriņā, tā kā es mēģinu samanīt numuriņu, kur nepiepē. Ja tu tagad, tu varētu pateikt kaut ko 18 līdz 20 gadus vecam Kristapam? Kristapam, kurš dzīvoja, jā. Jā, kurš dzīvoja tur un tagad tad... Vai kurš dzīvoja nevajag... tagad mūsdienās? Nē, tajos laikos. Es neesmu saņēmis, vēl es nezinu. It kā visi saņēmis, kas ir gribēts, bet es tā nevaru pateikt. Vislabākais atros, kas bija maziņš un man slīdes uzdāvinājās Ziemassvētkiem. Tas tāds bija priecīgs atgadījums ir. Nav man slīdes kājās tagad. Tas zābak pērēst. Kristapam varbūt vajadzēja vairāk pievērst uzmanību tādai individuālai basketbola tehnikai. Tas, kas man būtu pietrūka visu karjeras laikā. Nu, tieši tajā vecumā to arī var visvairāk uztrenēt. Tas var būt tādas, ja man būtu padoma būt devis, bet tajā laikā neviens par to tik daudz nerunāja, un tā metodika bija tāda, kāda tā bija. Un vainot kādu, kāpēc man tā un kāpēc es nemāku tur sešām bumām vienlaicīgi driblēt, tas nav tīri korekti, jo mēs visi trenējamies vienādi. Trener darīt to pēc labākā sirdsības. It doesn't get any better than this. Blooms to the basket, kicks it, a clean look for Yanni Chonics, which will win it! Yanni Chonics with a three! Montenegro out of timeout! Yanni Chonics rises, lets it fly. On the last second shot by that man there, Yanni Chonics. And he gets a big kiss from Frey Miles.